Lūdzu, neuzturiet šo video nopietni. Veidojot šo visu sižetu, mēs vēlamies parādīt to, ka jaunieši un vidusskolēni kā tādi ir ļoti azartiski cilvēki. Un šis ir humoristisks veids, kā šo pierādīt. Man sākt raidījumu pēc fiktīvām. Viens, esam ēterā. Au, kādi sēni! Vai zini, kas ir azartspēles? Jā, azartspēles ir kārtas. Azartspēles spēle uz naudu, kur cilvēkam ir iespēja laimēt naudu. Nē. Jā. Vai tu zini, kas ir azartspēles? Jā. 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 Azarts saka, ka spēles uz naudu. Spēlē kāds spēles. Nē. Vai pats spēlē? Nu, dažkārt. Jā. Nē. Vai tu kādreiz esi spēlējis vienkārši kārtas? Jā. Jā. Dažreiz? Jā. Nē. Nē, man turpināt. Vai esi kādreiz nokavējis laiku skolu dēļ azartspēlēm? Bez mums jau nevajag. Jā. Jā, ko man teikt? Nē. Kāds gadu? Nē. Bez mums jau nevajag tik un tā. Vai azartspēles ir mājas, ko esi viņš konfliktus? Jā. Jā. Nu... Ģimenes. Vai azartspēles ir mājas, kas esi viņš konfliktus? Nē. Nē. Azartspēles ietekmē tavu renovācijas draugu lokās. Jā. Nu, tas, ja es zaudēju, es esmu eipliņš, ja es paņemu, tad Latvijas labākais spēlētājs. Tas man ļoti svarīgi. Vai azartspēles ietekmē tavu reputāciju draugu lokā? Jūt, tieši tā. Labā nozīmē, jā. Nē. Es kādreiz jūtas nožēlu pēc azartspēlēm. Jā. Vai esi kādreiz aizņēmies, lai spēlētu azartspēles? Kad tu dienas? Kādreiz visējas azartspēles, lai samaksātu kāds parādus? Nē. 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 Kādreiz visējas azartspēles, lai samaksātu kāds parādus? Nu, paprati. Labi, tas arī viss paldies. Bez mums jau nevar tik un tā. Spārts, kā prātīs ir. Pašos mēs nevajag. Bez mums jau nevar tik un tā. Dien. Bez mums jau nevar tik un tā. Spārts, kā prātīs ir. Pašos mēs nevajag. Neko, kārts, ne, neko. Tu spēlē kārts, davai nemelo. Tāpēc, ka tu spēlē. Kaut kur 45 nema? Un zaudējis! Jā, arī kāds redzētu šodien vakarā pokers var atnāk. Nē, bet spēlē internetā vienkārši. Uzpēc, cik viņš zaudēja? Cik tu zaudējis? Nā, zaudējis cik. Ooooo!